Pastmarka ir viens no veidiem, kā ārzemēs var iepazīt Latviju. Tā par savu iesaistīšanos pastmarku zīmēšanā saka grafiķe Elite Viljama. Sagaidot Latvijas simtgadi, mākslinieca strādā pie pastmarku sērijas, kurā attainot svarīgākie notikumi kopš 1918. Gada. Stāstu kolēģi no TV Spektrus. Savu pirmo pastmarku mākslinieca Elita Viljama uzzīmējusi pirms 22 gadiem un varētu teikt, ka zināmā mērā pie tā vainīgs viņas raksturs. Bija interesanti. Es kādreiz arī pati mazliet krāju pastmarkas un domāju, cik skaisti. Pagāja kaut kāds laiks. Viena, negribētos gluži par kolēģi to uzskatīt, jā. Bet ar tādu skaudību, varbūt ar tādu smīniņu, ja kāpēc tu nezīmē pastmarkas. Ha-ha, jā. 1992. Gadā, kad Latvijas pasts izsludināja konkursu, grafiķi pieteicās un uzvarēja. Pastmarkas mākslinieci piesaistījušas arī tāpēc, ka tas ir veids, kā Latvija var iekarot pasauli. Sagaidot mūsu valsts 100. Dzimšanas dienu, tiek gatavota pastmarku sērija, kurā attēloti Latvijai svarīgi notikumi un cilvēki sākot no 1918. Gada. Nu, protams, pastmarka jau no romāns, tur jau nesaliks iekšā vesela grāmata, ja, tad no kaut kā jāatsakās, kaut kas ir jāparāda, bet tā maksimāli koncentrēt, lai cilvēkiem būtu skaidrs, kas tas ir un kāpēc tas ir. Izstādē X dienās apkārt pasaulē Ģedertelies muzejā apkopotas gan Latvijas simtgadēju veltītājas, gan agrāk zīmētās pastmarkas. Un, lai gan šodien vēstuļu sūtīšana bieži aizstāja e-pasts, izstādes apmeklētāji uz tām neraugās tikai kā uz gleznām. Tā pastmarka ir, bija un laikam arī būs, jo mums ļoti patīk visiem saņemt dzīvu siltu vēstuli vai dzīvu siltu atklātnīti, kurā ir pielikt cilvēka roka un novēlējums. Redziet, viņas ir ļoti dažādi un tā izdalīta tieši kura? No Krišāna Valdemāra, saprotams, tā man tā būtu tuvāk. Līdz Latvijas apļieja jubilējai katru gadu paredzēts izdot vismaz 3 pastmarkas, bet izstāde Jelgavā, kurā redzam arī mākslinieces ekslibri, būs apskatāma līdz 21. Decembrim. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.